Re, viss ēters ir te! Dieģelīga tie rekvējums ir apokaliptisks un satriecošs opus. Komponists darbu dēvējis par sasaldētu ekspresionismu. Idejiski salīdzinot ar kristālu veidošanu šķīdumā. Asi kontrasti, komplicēti ritmi un skaņu ainavas vai skaņu bloki. Rekvējums ir muzikāli sarežģīts opus un diriģentam Andrim Pogam kopā ar Valsts akadēmisko koru Latviju un Latvijas Nacionālo simfonisko orķestru un solistēm Jerijs Sū un Virpi Raisanenu tas būs pirmais šī darba atskaņojums Latvijā. Ligeti opus veltīs visiem tiem, kas gājuši bojā 20. Gadsimta totalitārijos režīmos. Ligeti ir bijis ļoti lielā mērā daudz brīvāks domātājs, jo viņš ir izmantojis tikai četras daļas no rekviem. Viņš beidz rekviem ar lakrimozu. Man jāsaka, ka drīzāk tā ir bijis varbūt viņa iedvesma šajā žanrā parādīt savu rokrakstu. Valsts akadēmiskais kurs Latvija diriģenta Māra Sirmām vadībā ceļ pie sarežģītā opusa izzināšanas sāka jau pirms vairākiem gadiem, piedaloties Rūras Bienāles iestudējumā un Elbas filharmonijā darbu atskaņojot kopā ar diriģentu Kentu Nagano. Un Allaža rekviems skanējis grandiozi. Ligetī tā sajūta, tas tā kā mākslinieks gleznojot, ka viņš nevis pat piespiež rotu uz audekli, bet viņš vienkārši tikai uztriep tās krāsas. Un ir tikai tāds, tā kā tāds strieciens ir vienkārši vai tā, drīzāk tāda reakcija uz kaut kādu sajūtu. Un es viņu tādu arī dzirdu to mūziku. Mūzika, kas rāda neaprakstāmu sajūtu, neaprakstāmu atmosfēru. Modernisma ģēnijas Ģēģis Ligetī rekvējumi iecerēja 200 cilvēku lielam korim. Viņš opus izstrādāja līdz detalizētajiem smalkumiem, un katra remarka partitūrā ir būtiska. Viņš tādu aptuvenību vai paviršību pret savu partitūru neieredzēja, un leģenda pat ir tāda, ka daži no pasaules visslavenākajiem diriģentiem tajā laikā, kas tika atskaņošiņu mūziku vai ierakstīšiņu mūziku, ja viņš ar to tiešām nebija apmierināts, tad viņš varēja bez kompleksiem pieiet pie šī diriģenta un teikt, tad paldies par manas mūzikas atskaņojumu, nekad citreiz vairs man lūdzu nedariet. Tā mūzikas un Ligetī šī rekvējuma popularitāte, es domāju, ka roku rokā ir gājis ne tikai ar koncertu izpildījumiem, bet tieši no kino pasaules. Jo tur ir vesels strīp gan Kosmos Odisei, gan Čārlīs un šokolādes fabrika, gan Godzilla. Tur vienmēr cikot ir vismaz trīs filmas atrat, kur šī mūzika ir izmantota, ja. Ģērģi Ligetī rekvējums arī Olivijai Messiānu un Aleksandra Cemlinska skaņdarbi izskanēs 31. augustā koncertā Svētā Pētera baznīcā. 25. Starptautiskā garīgās mūzikas festivāla ietvaros. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.